Lielā ķemeru tīreļa taka uzbūvēta 2013. Gadā. Tolaik būvnieki tai paredzēja 5 gadu mūžu, bet nu jau tā ir nokalpojusi 2 reizes vairāk. Laika gaitā tehniskais stāvoklis pasliktinās. Takas dēļi lūst, pūst, ļogās un var apdraudēt apmeklētāju drošību. Taka ir dabas aizsardzības pārvaldes pārziņā. Apsekošana vai nu reizi divās nedēļās tādā intensīvā turisma sezonā un ziemā retāk reizi mēnesī. Un atjaunošana ļoti lielā mērā atkarīga no tā, kāda ir darbspēka pieejamība, jo tā ir kritiski vājais posms. Remonta darbus veic tad, kad sakrājies vienas dienas darbu apjoms. Tie ir aptuveni 15 līdz 20 dēļi pa visu taku. Tas ir gandrīz 0,5% no visas takas. Bojāšanos veicina arī apmeklētāju daudzums. Tā ir viena no visvairāk apmeklētajām dabas takām Latvijā – ar vidēji 100 000 apmeklētāju gadā. Latvijas televīzija aprunājās ar dažiem no viņiem. Man liekas, te ir vienmēr tik uzturēts kārtībā. Nu, es tā mēģinu katru gadu laiku vienreiz atbraukt, paskatīties, kā te viss izskatās. Es domāju, ļoti feini, nekas netraucēja. Pagājušo reizi, kad šeit bijām, te nebija problēma. Te bija darbi vai kas tāds, ielikti jauni dēļi, bet nekādu problēmu. We didn't see any problems. Tur bija tikai kādi 8 salūzuši dēļi, un tas vispār nebija sarežģīti. Bija labi, man bija labi. Taka uzbūvēta par Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļiem. Tie bija paredzēti arī takas uzturēšanai, taču strauji izsīkst. Kopumā iestādē, jā, viņš sāk pietrūkt, tāpēc, ka vienkārši takas paliek ar vecāks un vecāks, nolietojas vairāk un vairāk un vairāk un vairāk jāieguldri. Jā, tā kā agru vai vēlu mums nāksies runāt par to, kad nauda sāk pietrūkt, tagad jau viņi ir tādi diezgan jau spiedīgi šī situācija. Lielākā daļa aizsargājumo dabas teritoriju taku Latvijā būvētas no 2013. Līdz 2015. Gadam par Eiropas Savienības naudu. Takas nolietojas dažādā ātrumā un apjomā. Remontēt ar katru gadu var atļauties aizvien mazāk, saka pārvaldē. Katru gadu tiek piešķirts noteikts apjoms, kuru mēs arī izmantojam taku remontiem. Bet tur pietiek tikai remontiem. Mēs nevaram runāt par jaunas infrastruktūras attīstību, tam naudas nav, bet esošās infrastruktūras uzturēšanai kādreiz pietika, tagad izskatās, ka būs arvien švakāk un švakāk, ja tā var teikt. Mēs tad tādā, nu teiksim, liekam ielāpiņus virsū, ja, un ejam uz priekšu, lai tomēr nebūtu situācija, kas šo laipu nākās paziņot kā slēgtu. Dabas aizsardzības pārvaldē neizslēdz situāciju, ka nākotnē kādus takas posmus var nākties slēgt. Taku nolietojums palielināsies un pieaugs arī remontu izmaksas. Artūrs Olševskis, Ins Ivans, Latvijas televīzija.